Nākamā valdība gandrīz gatava. Valdība veidojošās partijas šodien vienojās par valdības deklarāciju un atlicis vienoties vien par ministru portfeļiem. Tiesa, lielākā daļa jauno ministru nākamajā valdībā viņu vārdi jau ir zināmi un jau vairāk kārt esam stāstījuši, ka, lai dot straujums vadītajā valdībā, visticamāk redzēsim arī Edgaru Rinkeviču, Andri Vilku, Daci Melbārdi, Andriju Matīsu, Rihardu Kozlovski un veselības ministru Ingrīdu Circeni. Būs arī atsevišķi jauni pienācēji valdībā, tie gan arī ir zināmi vārdi, tātad Raimonds Vējonis, Uldis Augulis, Ina Druvieta un Jānis Dūklavs. Bet vislielākās diskusijas joprojām ir par trīs ministru amatu kandidātiem, joprojām nav skaidrs, vai, lai dot straujums valdībā ekonomikas ministra pienākums varēs pildīt Daniels Pavļuts, arī tieslietu ministra amatu kandidāts Mārtiņš Lazdovskis nav devis savu galīgo jāvārdu šī amata ieņemšanai, un mūsu rīcībā esošā informācija liecina, ka varētu būt iebildumi arī pret Enāra Cilinska kandidatūru vīdes aizsardzības un reģionālās attīstības ministra amatam. Bet vairāk par valdības veidošanu stāsta Madara Līcīte. Topošās koalīcijas partijas šo pēcpusdienu pabeidz darbu pie valdības deklarācijas projekta, jeb uzdevumiem un prioritātēm, kas paveicamas nākamās valdības laikā. Par galvenajiem mērķiem lēndot straujumu, uzskat darbu pie Eiropas Savienības struktūra fondiem, Zolotūdes traģēdijas analizēšanu, tostarp izmeklēšanu un izmaiņas būvniecības likumā, izglītības, kā arī sociālās nevienlīdzības samazināšanu. Nākamās četras valdību veidojošās partijas arī vienojušās par amatu sadali un zinām gan arī visi nākamās valdības ministri. Pagaidām lielākās šaubas ir par Danielu Pavļutu iespēju darbu turpināt. Straujumu atklāja, ka par Pavļutu viņā ir morāls bāžas saistībā ar Zolotūdes traģēdiju un būvniecības likuma nesakārtošanu. Es neesmu nosaukusi visus ministrus, līdz ar to es šodien nedodu nekādu skaidru atbildi. Par Pavļutu tālāku atrašanos ministra amatā dienas pirmajā pusē straujumu runāja ar Reformu partijas vadītāju, bet vēlāk arī ar pašu Pavļutu. Gribu izmantot iespēju pateikt Straujums kundzei paldies par to, ka viņa ir atradusi šo iespēju izrunāt katrā ziņā tos pieļāvumus vai iemesls, kur ir publiski izskanējuši, kāpēc es tā kā nebūtu piemērots amatā. Šī ir tāda pirmā iespēja nopietni pārrunāt šos jautājumus un par to es priecājos. Ko jūs darīsiet, ja viņš gadījumā tomēr tiks noraidīts? Es jau esmu teicis medijos un arī minēju Straujums kundzei, tad būs jābūt ļoti argumentētiem iebildumiem, kāpēc kāds no ministriem nevar ieņemt šo posteni. Līdz lēmumu pieņemšanai Straujumu vēl iecerējuši sazināties ar vairākiem nozares pārstāvjiem un noskaidrot viņu viedokli par Pavļutu kandidatūru, kā arī sagaidīt oficiālu Reformu partijas kandidātu izvirzīšanu. Madara Līcīte, Māris Jurgensons, Ivans Milaus, Latvijas televīzija.